Suņaciema nelaimes lācis ir režisora un lugas autora Regnāra Vaivara izdomātā pasaule, kurā dzīvo cilvēki ar savām sajūtām un domām, un nevienmēr viņi ir jātraucē, un viņa dzīves jāpadara pēc viena ģīmja un līdzības. Režisors Suņaciema skaidrojumam atstāja atvērtu domas telpu. Nosaukums ir tik feins, Suņaciema nelaimes lācis. Nu, tas taču ir tipiski, es domāju, tur tā ironija Regnāram galīgi nav noslēpta par to, ka tas taču ir latvietis, kuram vienmēr vajag kādu no malas, kurš pasaka viņam, kā viņam dzīvot. Viņš jau pats nevar uzņemties atbildību par savu dzīvi, vienmēr taču vajag to lielo vadu, un tad ir kāds, kur vainot. Mēs esam tādi noslēgti, varētu teikt, kaut kādā ziņā komūna, jā, grupiņa cilvēkiem, kas kaut kādā zināmos apstākļos ir nonākuši šādā situācijā. Mēs paši apakšā, nu, tik cik Regnārs mums ir teicis, mēs zinām, kāda veida mēs grupu liekam apakšā sev, bet mēs it kā to nesaucam skaļi. Labadarīšana, noslēgtās kopas cilvēkiem, asociējas ar nelaimes lāci, kurš vēlas sakārtot un pārkārtot viņu dzīves. Un ja vēl no debesīm pa laikam krīt humpala pakas, kādinājums paķēt kādu dūnu jaku ir neapturams. Var to uzskatīt, ka blusu pulveris izglābi vai konservi izglābi vai dūnu jakas izglābi vai vēl kaut kādas lietas, bet varbūt tieši pretēji rada vēl lielākus mēslus un izvalk ārā, nu, atrod ļoti grūti iztīrāmas vietas. Un viņas sāk tīrīt, bet katram pašam jau tās savas vietas ir jātīra. No vienas puses par to, kā ienāk varbūt cilvēks no malas un kā šī kopiena viņu vai sasmērē vai nu, vienalga iznīcina. Un otrs arī pretēji tas skatpunkts, ka nu, kā tas ir, ka ja ir tāda kopiena, vai vispār tajā vajag jaukties iekšā? Vai to vajag iet filmēt un ierakstīt, un vai tur vajag piebarot ar konserviem, vai to vajag? Individs ir gudrs, stulbi ir masa. Arī katrs varmāk uzskata sev par upuri. Tās ir tēmas, kuras rosim tik dažādai izrādes tipāži. Mēs, pieņemsim, dzīvojām tādā ļoti tādā vecmodīgā vietā, kur mēs pat nezinām, nu, tikai par rādio esam dzirdējuši, kas ir telefons. Tad, ja viņi atnāk, tad man ir vienkārši, wow, sieviete ar telefonu, varbūt ar diviem. Suņaciema nelaimes lācis ir traģikomēdija, kuru pirmizrāde piedzīvos 26. oktobrī uz Latvijas Nacionālā teātra Lielās zāles skatuves. Ilze Stranga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.